Šis ir pieci. Varu garantēt pilnīgi to, ka šis skan Latvijas Radio 5. Kanālā. Man šķiet, ka pirmoreiz. Un tā būs arī absolūta patiesība, jo pie mums ir atnācis leibla saimnieks, kam pieder Black Panda Records. Un Dineto Arms un dziesmu Rave ir izdot tieši uz šīs te leibla. Latvijā bieži nesanāk tā teikt. Un par to, protams, ir milzīgs prieks. Viena iemesla dēļ, tik tiešām absolūti patiesīgi. Labvakar, man mums ir jāsaka leibla saimniekam. Richardam. Richard droši runājies ar mums. Labvakar, Magnus. Esiet sveicināts, jaunais cilvēks šeit. Pie mums Latvijas Radio 5. Kanālā pilnīgā vakarā. Nu ko, ir tev no mūsu puses tev diezgan daudz visu kaut kādu jautājumu par to, kāpēc. Sākumā ar to, kāpēc. Kāpēc tu esi izdomājis, ka vajag taisīt augšā leiblu? Tas ir nozīmīgs solis, tas ir liels solis. Un kā tu saņēmi drosmi tam visam? Sākam ar to, kāpēc? Sākšu tā stāstīt. Principā es gribēju, lai arī Latvijā ieraug savus producentus, lai arī Latvijā dzīvo elektroniskā mūzika, jo līdz šim brīdim, ja godīgi sakot, Latvijā neesmu dzirdējis vispār, kā saka, elektronisko mūziku, tikai pop mūzika, tur visādi tādi stiliņi hip-hops, raps un tā tālāk. Tāpēc man tiešām gribējās arī to ienest tā kā Latvijā elektroniskās mūzikas kultūru. Elektroniskās mūzikas kultūra, vairāk skatoties to, ko dar rietumos, to, ko dar centrālā Eiropā, to, ko pie mums īsti vēl līdz galam neviens tā pavisam. Uzņēmies vēl nav sveicināt Dirty Deal Audio, protams, Džeki. Tas ir cits stāsts, tā ir cita elektroniskā mūzika, bet mums šokar Richards Romušs, kurš mums pastāstīs visu kaut ko ļoti interesanti. Kur tas viss radās? Vispār. Ja tev kādreiz uzprasīt, pastāst, kā tas viss radās. Ideja ir skaidra, kāpēc mēs sapratām. Un tagad tehniskā puse, lūdzu, gadījumā varbūt kāds vēl izdomās leibli taisīt pēc šīs te sarunas. Oi, godīgi sakot, ar leibli nodarboties ir ļoti grūti. Jo ir tā, kad tam ir nepieciešams ļoti daudz laika. Piemēram, producents iesūta dziesmu, man viņa ir jānoklusās, un ja man viņa vēl patīk, man jāstāda līgums, man jāuztaisa mazais vāciņš, lielais vāciņš, tad jāuztaisa priekš YouTube un preview video, un tad jāizlēš un jāatraksta tam cilvēkam atpakaļ. Vai to visu tu dari viens pats? Jā, jo man tas patīk, tā lieta patīk, es uzticos pašam sev. Un savai galmai? Jā, savai galmai, un esmu gatavs tā kā to darīt. Jo tas man nes arī ļoti lielu prieku. Mūzika kā nekā ir mūsu dzīve. Man ir radies jautājums par to, kā Latvijā ir veidot savu leiblu un kā tam atrast mākslinieks. Vai tu kādu īpaši meklē, vai viņi paši uzzina par tevi un sūta savus darbus? Latvijā leiblu, principā katrs var izveidot, bet tas kā kuram aizies. Un principā tas no vienas puses arī ir grūti, jo ir distribūtori, kuri atrodas Amerikā, ir parakstīti arī līgumi ar veikaliem, un runājot par pašiem producenti atrod vai nu caur Twitteri, caur hashtagiem, vai arī ir vienā mājaslapā izlikta kā reklāma, ka ir labels, ja kāds vēlas, var iesūtīt savas dziesmas. Nu un, protams, Instagrams, bet tur pagaidām nekas īpašs nenotiek. Ir vēl jāpastrādā. Kad labels oficiāli aizgāja gaisā? Labels oficiāli aizgāja gaisā 6. augustā. Tas notika 4. naktī. 4. naktī. 6. augusts. Apsveic ar 2 mēnešu jubilēties šodien. Paldies. Tiek svinētas, vai ne? Katrs 6. datums, katru mēnesi tiek svinētas vismaz pirmo gadu. Tā ar šampi. Ar maziem bērniem dar līdzīgi. Viņi piedzimst, tad pirmajā mēnesī tur viss priecājās, otrajā, trešajā un tālāk. Un visu laiku ir kūkas. Jā, visu laiku ir festivāls gandrīz mājās. Richard, kādu mūziku tev patīk vislabāk? Pilnīgi skaidrs, ka tu esi elektroniskās mūzikas leibla pārstāvis, tu esi uztaisījis elektroniskās mūzikas leibla. Tad tāds jautājums, mūzikā tu orientējies? Daudz maz jā, vismaz elektroniskajā. Tas ir jau labi. Runājot par leiblā iesaistītiem cilvēkiem, cik daudz producenti jau ir paspējuši pie tevis pieteikties un saka, hei, izdod manu mūziku savā leiblā? Nu, kopā skaitot ar mani ir aptuveni 14 relīzes. Man liekas, 9 jau bija izdotas, bet vēl nāks 4 vai 5. Un
ir cilvēki, jā, kas iesūta, bet viņu kvalitāte neatbilst, vai arī stiliņš neatbilst, vai arī kaut kāda cita kāda iemesla dēļ. Kāda varas pasaka, nē? Jā, vai viegli mūzikas biznesā pateikt nē cilvēkiem? Nu, cilvēki jautā vispār, nu, kāpēc? Es viņam atbildu, protams, jo galvenais jau ir paskaidrot, nu, cilvēkam, kāpēc es tieši to neizdaru, nevis tā sliktā nozīmē. Bet es pateiktu, es parasti tajā mājaslapā viņi iesūta savu dziesmu, un es atrakstu, ka paldies par dziesmu, bet viņa neatbilst tieši mūsu prasībām. Bet e-pastā es cenšos atbildēt bišķiņ vairāk, kas tieši trūkst un kas vairāk ir vajadzīgs. Labi, man ir jautājums pavisam vienkārši un sakojuši, ko dara labels? Pēc definīcijas. Nu ir tā, producents pats nevar pārdot savas dziesmas digitālajos veikalos, ir vajadzīgs labels. Labels izdot dziesmas veikalos, tajā pašā Beatportā, iTunes, Google Play un tā tālāk. Spotify, gan arī nāk klāt. Jā, viss tas. Un, protams, pēc līgumā, cik tur procenti ir, tā kā, pienākas tam producentam no katras pārdošanas tur paša sarunā. Un, principā, jā, labels pārdot dziesmas. Tas ir biznes, kārtīgs biznes, kuram līdz ir jāsako katru dienu, par jā. Jārūpējās ir katru dienu, un tā visu laiku ir jādara. Kā tev šķiet, kur tu būsi pēc gada? Oi. Nu, par to tu esi noteikti domājis. Nu, īstenībā es neesmu domājis, jā, bet gribētos labelu pacelt vēl augstāk, gribētos arī no paša sevis izveidot kādu pasākumu tieši elektroniskās mūzikas ietvaros, un pašam arī gribētos kaut kur mazliet vairāk kaut ko spēlēt. Diskoteks. Nu, kā saka, nu varbūt arī jā, bet gribētos kaut kādā festivālā. Okay. Lai iet, šis ir labi. Ambīcijām, šis ir labs mērķis. Ambīcijām obligāti ir jābūt. Par to es tajā virzienā noteikti tev tikai un vienīgi var piekrist. Runājot par pašu Black Panda Records. Tev ir krakls, uz kura ir logo ar visu nosaukumu galmīgi. Izskatās pēc ļoti dusmīga zvēriņa. Jā, dropā jau tā viņa tur parasti ārdās. Kā tu nāc klājā ar šo te, nosaukumu? Nu, bija grūti izdomāt no sākuma. Vispār radās nosaukums Mama Records, pēc tam bija Papa Records, tas tā kā mama un tētis, bet tā nopietnāk runājot, sanāca tā, ka man kaut kas bija kaut kāda saistība ar pandu, es nezinu kāpēc, bet gribēs arī kaut ko zvērīgāk, tā kā elektroniskā mūzika. Sanāca Melnās Panda Records, nu, Black Panda Records. Aiziet. Nu, principā, ja tā es arī paliku, ja man arī baigi patika, es arī skatījos tajā pašā Beatportā, vai ir vēl kāds tāds. Nebija, un palikām arī pie šī nosaukuma, tā kā vienīgie tajā veikalā esam mēs, tā kā es, jā, ar savu leibu. Un runājot par logotipu, no sākuma bija ļoti mīlīga pandiņa, ļoti tāda pūkaina, principā. pūkaina panda nedar! Pūkaina nedar, tomēr nedar. Un te nu rekur arī ir riktīgi dusmīgi panda virsū. Bet man rodās jautājums par to, vai Black Panda Records ir kāda saistība ar Portugāļu Black Panda Records, jo iemetot Google Black Panda Records pirmais izlaicis SoundCloud tieši Portugāļu. Jā, par to arī runa, kad SoundCloudā bija, jā, bet tieši runājot par pašiem veikaliem tur nebija, un skatījos arī tajā SoundCloudā, tur nebija īpašu tādu relīžu, tā kā, piemēram, tas notiek pie manis. Un tagad arī var redzēt to, ka nav īpašas aktivitātes jau gada garumā. Ok, tas uzreiz nozīmē tikai vienu. Ja ir brīvs nosaukums, tad tas ir jāizmanto. Richard, runājot par tevi, tu esi jauns vīrs lielajā dzīvē. Parasti, tas ir forši, ka tu esi to izdarījis, tas ir stereotipiski izdarījis, kā labels tad jau kādam vecam vīram. Tev bieži cilvēki saka, hei, wow, šis ir nopietni, vai ne? Bet zin kā e-pastos, jo viņi neredz. Nā, nā, tur lietas pilda apakšā e-pastos. Kā savu? Nu, jā, no. Savu. Hei, mazlāds Rikārds, rekord, man bilda, šis viss ir īsts. Ne. Cilvēki nepārprast tev vairākas reizes, wow, tik tiešām tu ar to nodarbojies. Nu, ir bijuši cilvēki, jā, kas tiešām jautā, kā un kā es to daru un kā man tur sanāk. Bet, nu, es uz to skatos, ka man tas ir viegli, man tas patīk un es to daru. Un, principā, tas ir mans hobijs, mīlestība pret šo, pret mūziku. Un tā parasti sāks lielas lietas, kur to mēs esam pārliecinājušies daudzas un dikt reizes. Mūzikas vēsturē 20. Gadsimtā, arī pirms tam, sanākos laikos.
Un baigi labi. Ļoti labi. Tas tik tiešām ir superīgi. Šajā reizē ar tevi aprunāties par Black Panda Records, par labelu Latvijā, kurš lielāko prieku izdod elektronisko mūziku. Par žanriem runājot, kas atbilst Black Panda Records prasībām? No sākuma žanri bija Future House, Deep House, Traps un Dubsteps. Bet tā kā man patīk baigi EDM mūzika un bīgru mūzika, es arī pievienoju tos, lai arī vēl vairāk cilvēku nāktu. Bet īstenībā runājot, labelā man liekas, ka ir vairāk drum and bass. Drum and bass, stilā, jā, dziesmas. Latvijā jaunie producenti taisa drum and bass. Šis ir pārsteigums man. Šis ir interesanti. Jā, jo pilnīgi tagad nākamies skatīties kaut ko vēl meklēt un mēģināt atrast vēl visu kaut ko, ko jau labels ir paspējis izdot relīzēs. Vai tu vari mums ieteikt kādu, kuram būtu jāpievēršas lielākā uzmanība? Tu arī visticamāk labela īpašniekam prasa cilvēki. Uzmanība. Nu, tā kā man jāizvēlas tā kā cilvēks, kurš ir mans augs. Nu jā. Matīs Satko. Tas būtu kas? Tie viņi no Krievijas producenti DJ, kuri nu, ar Martin Garrix kopā bija vienu brīdi. Nu, viņi man tā iekrats īstenībā. Un no tava labela vīriem, kam būtu jāpievērš uzmanība? Īstenībā, es pat nezinu, bet man ļoti patīk Anton Jong. Un Koribis. Labi, šie ir jāatrod. Viņi noteikti ir SoundCloudā. Viņi noteikti kaut kur daudzās apkārt. SoundCloudā kaut kur viņi ir. Google'ē es maz varēs atrast. Es tā jūtu. Ļoti labi, ļoti labi. Rihardie, drīkst zināt, cik tu esi vecs? Man ir 16 gadi. 16 gadu vecumā. Tu esi uztaisījis savu labelu jau. Martins Garrix, man liekas, arī 16 gadu vecumā iestartēja savu supergrāvēju Animals. Man tā liekas. Viņam bija 16, un tad viņš turpināja savu dzīvi un tagad braukā apkārt pa visu pasauli un spēlē festivālos. Runājot par labelu aktivitātēm, kad ir iespējams redzēt to, kas notiek? Vai ir plānā tuvākā vai tālākā nākotnē, kad visu DJ producentu darbu atrādīšanu kādā pasākumā kaut kas tam līdzīgs? Varbūt būs? Runājot par promo, tā saucamā, producenti iesūta, un es katru darbu izskatu divu reizes, ja piemēram, tiešām ja iekrīt tāds darbs, kas man tiešām patīk vispār, un viņš ir kvalitātes ziņā ļoti labs, ir iespējams promots aizsūtīt to zvaigznēm, piemēram, kā Hardwells, Rigi Pairas, Don Diablo un Kosmas Karbagātīs, nu tādi tie cilvēki. Un, jā, ir iespēja. Vai tu esi to jau izdarījis ar kādu no saviem producentiem, kas jau paspējuši tevi ir atsūtīt savus darbus? Šobrīd vēl nē, jo skatoties arī sekojot stilam, to DJ-u lielāko, kas ir zvaigznes viņiem, es domāju, ka viņi tāds darbus neņems, jo šobrīd man patīk drum and bass. Un būs kaut kas jāizdomā, kam aizsūtīt tieši tādiem populārākajiem, lai viņi nospēlē savos radiošovos vai arī stadionos, es nezinu, kā viņiem tur patiks. Nu, ja patiksies vai noteikti, tad stadionšovos viņi to izdarīs. Es tā domāju. Sakojot līdz visiem lielajiem vīriem, kas to dara, tas nav nemaz tik neiespējami, ja tā pavisam godīgi. Richard, 16 gadi, tas nozīmē, ka tu mācies vidusskolā. Jā, CS pilsētas vidusskolā. Ko tev skolotājs saka par to, ka Richard, beidz mūziku pārdot? Neklausies mūziku, mācies. Nāc matemātiku mācīties, kā to ar to tiec galā? Nu, man ļoti forša skolotāja, sveiciens viņai, jā. Un viņa atbalsta mani. Atbalsta tikai, saka, uz priekšu cīnies, nepadodies. Un bet pa klausīšanos es neklausos skolā. Kā ir ar klasesbiedriem? Vai klasesbiedri tevis dēļ nav ieinteresēti vairāk kaut ko darīt tieši šajā jomā, kaut ko producēt, kaut ko radīt? Nu, klasesbiedris nezinu, bet man ir draugs klasesbiedris, viņš spēlē saksofonu. Bet īstenībā varētu ar viņu kādreiz kaut ko kopā izveidot. Ja es pareizi saprotu, tad tavas relīzes arī ir dzirdams Black Panda Records labelu ietvaros, vai ne? Jā, un dziesma, kas nesen izgāja Diamond, viņa ir iegūst simpāties no zvaigznēm Rigiem Pairas, ko es teicu nesen. Nu, un jāceļ vēl dziesmas augšā, pavisam vēl drīz vēl trepstiliņā būs viena dziesma, cerams kā ar klipu, un tad jau jādomā, ko tālāk. Pirms tur sāka nodarboties ar labela bīdīšanām un mūzikas kūrēšanu valstī un uz ārzemēm, ko tu darīji pirms tam? Nu, man aizdošanās bija futbols. Es to spēlēju 9 gadus. Var redzēt tev Cristiano Ronaldo frizūra.
tādu matmiņu. Paldies. Es tik saku to, ko es redzu. Tā bija vienīgā frizūra, kas man tiešām piestāv jau. Pārējais man nepiestāv. Es slikti izskatos, ko es frizdīju. Labi. Nu, runājot tā, vispār 12 gados man bija tāds sapnis, ka es gribu būt DJs, jo man ļoti patika mūzika. Es pat vairāk novirzījos no tā futbola un bija tā, kad es ar lielajiem gāju uz stadionu, lielie tur spārģēja bumbu un es tā staigāju un vēl bija skolas diskotēks. Un es vienā dienā teicu tiem lieliem, ka es kādreiz būšu DJs, ka es tiešām stāvēšu pie pults un tā arī notika. Un tagad es arī taisu. Runājot par elektronisko mūziku. Tā nav, tas ir pilnīgi skaidrs, ka popmūzika, hiphops un vismaz Amerikas Savienotajās valstīs tur vēl pa vidu maisāds country. Tie ir žanri, kas pelna visu lielāko naudu. Kas elektroniskajā mūzikā jādara tavuprāt, lai iekarotu topu un topu virsotnes? Latvijas mūzikas scenā ir īpaši. Lai tiktu mainstreamā iekšā. Galvenais ir tā originalitāte. Vispār cilvēks, nu, viņš var izveidot dziesmu. Bet pastāv tāda lieta, ka nekad tas viņa dzirdēs. Viņu jābīda. Viņu jābīda uz priekšu. Jāsūta radio stacijām. Pat, lai tam priekšniekam paliek pat nelabi, nezinu. Bet jāsūta, jābīda viņa. Un, jo Latvijā arī elektroniskā mūzika nav tik īpaši augstā līmenī, kā piemēram pops un paši dziedātāji. Un, tā apmēram tā lieta notiek. Runājot par to, kas notiks tālāk, ja uzradīsies vēl kādu leibli, kā tu ar to cīnīsies, vai jūs mēģināsiet apvienoties? Sadzīvot. Fantazējot par tuvāku vai tālāku nākotni šeit? Zināt, ir tā, konkurence tā ir laba lieta, un tā dod, kā saka, spēku cīnīties vēl augstāk, vēl celt to visu, bet es neskatīšos uz citiem, es darīšu to, ko es daru, un es cīnīšos par savu, par saviem producentiem un centīšos dot tās labākās, saka, rojalitātes, tā lai, nu, cilvēki nāk pie manis un izlaižās. Arī nesen YouTube'ā tas preview bija parasta bilde, bet tagad ir mazliet pārveidot, lai arī interesantāk kaut kas notiek un tā starp to visu pareizāk. Klau, runājot par tiem cilvēkiem, kurš šobrīd klausās vai arī vēlāk skatīsies YouTube'ā, hei, ko tu viņiem var teikt? Uz kurieni kas ir jāsūt? Kā tevi atrast? Kā atrast Black Panda Records? Un kā uzsākt komunikāciju ar tevi? Mums ir mājaslapa blackpandarecords.net un savas demo ierakstus jūs varat sūtīt uz demo@blackpandarecords.net un sūtat vārdu uzvārdu, savu dziesmu, izgabalu. Un tad es arī izvērtēšu, vai man patiks vai nē, vai arī atbild. Kāda ir tava kritērija? Iepriekš dzirdējām, ka tā ir kvalitāte, kas vēl ir tas, ko tu meklē. Izņemot, protams, atbilstību arī, lai... Gribētos, lai dziesma, tā kā atbilst, daudz maz klausāmai versija nav vajadzīgs obligāti Mārtina Garriksa tur kvalitāte vai kas tam līdzīgs, jo mūsu uzdevums ir palīdzēt jauniem producentiem, sist viņus uz augšu. Sist uz augšu burtiski? Nē, nu viņus popularizēt arī Latvijā, arī citās valstīs. Un par to runāt par tām kritērijiem, lai vismaz stilam atbilst, un es domāju, ka ar to jau būs labi. Dāmas un kungi, Black Panda Records. Rihards Romušs. Pie mums bija ciemos pilnīgā vakarā. Rihards, paldies, liels, ka tu ieradies šokar. Paldies jums arī, ka jūs mani uzaicinājāt. Mums bija interesanti un ļoti liels prieks aprunāties ar kādu cilvēku, kurš netik lielā vecumā stereotipus metam nost un pie malas ir uzsācis to, ko pasaulē dara tik tiešām lieli vīri. Rihards, lai viss izdodas un lai mūziku izdot vēl vairāk, vēl labāk un pacelties nākamajā līmenī. Paldies. Lai veicās. Lai veicās. Čau. Paldies, čau. Tu klausies 5 LV.